Sveicināti! Atkal svēti! Lāt, atkal mēs mūsu šaurajā lokā svētkus pataisīsim par ikdienu. Gal galā, jo tas arī ir mūsu uzdevums. Nevis otrādi, ja? Laimīgi jauno gadu! Jā, laimīgi jauno gadu! Un sākam! Katru gadu jaungadā savā mazā istabā pavadīju dziedādams, egli rokās turādams. Ak, kā dēļ gan sala vecis atskatījās pāri plecam, izkāpdams no tramvaja, bārdu durvīs iespieda, pus pa zemi, pus pa gaisu, līdzi skrien ar visu maisu. Zvaniņš skan, bet kas tur naktī zvana man? Tur ziemas svētku vecītis ap pulksten trijiem atnācis. Zirdziņš skrien un bubinā, vectēvs zirgus kubinā. Velcies, velcies, kaku mais, dūkanbēri fakinais. Ziemas svētku vakarā brīdu mežā egli cirst. Liels bija mans svētku prieks, eglē pakārts dzirnavnieks. Labi bērni pantus skaita. Nobezdējās viens kā maita. Ar skolniekiem kavējās Santa Klaus kā savējais. Sēž trīs dienas, nemodies, jo benzīnu savodies. Kā mežā dzīvo zaķītis, tā zapiņā mit aķītis. Kaut bailīgs draiskuļo un drusku dzirksteļo. Ziemassvētki sabraukuši kaimiņam suni. Egli pušķot man ir prieks, jo es esmu nebēdnieks. Man kā laba mīļākā caurums egles krustiņā. Pieeglītis noskaitīja melnā topa pātariņu. Mātei žoklis atkārās, tēvs pēc siksnas taustījās. Salatētim nabagam abi gali apsviluši. Nu, ja? Viss vairāk nav, tās ir divrindas. Gadās pa vidu arī tādas. Jūs neuztraucaties. Ir jāsmējās arī pēc divām rindām. Jā. Dzīvoja reiz sniegbaltīte, kam bija laba apetīte. Pa vienam itin klusi, visus rūķus apēdusi. Sniegbaltīte pie eglītes nevarēja parunāt. Tā šoreiz pirms pasākuma aizmirsusi pačurāt. Neba jaunu speciāli aknu desu iepūdēju. Nejauši tik leduskapī, es pats sevi iespundēju. tā kā pats, ja? Dziļi upes dibenā nireiz sēž un pārdomā. Citreiz ņemšu peldriņķi, pirms cirtīšu to āliņģi. Visi skarbie zvejas vīri jūrā salēca pa tīro. Tralī, kas uz klāja nācis, izrādījās leduslācis. Sieva ledusskapi vēra, viņu gandrīz trieka ķēra. Tur ielīdu noskaidrot, kā var lācis pārziebot. Te virs galvas atskan čāpsti. Kad no jumta krīt, sniega tīrītājs ar lāpstu, tā šī dzīve rīt. Šitas viss valgs gājienis, ne? Ziemā daudziem mocekļiem, apsaitētiem locekļiem, ledus ielās kritējiem, pieres stabos sitējiem, arī spilvens piesiets der, tā lai lauskis neiesper. Var pietikt pat ar sauju grants, un pasākums kļūs interesants. Kas agrāk bija slidotāji, tie tagad jau ir lidotāji. Kas tas bija? Vēl grib? Kur tas bija dūmīgi? Birzītē, kur kādreiz maijā pirmo skūpstu sniedzu aijai, tagad sniega vētra brāž, krauklis vārdu. O, nu. Birsā drāž, nu. Augstums liena pa visām širbām brīnums, kā mēs nenotirpām. Malka šķūnī dziļā tumsā, visu nakti bumsā. Šoferītim elsot lika kailsals, ziemas erotika. Ziemelītis dikti šņācis, nosprādzis pat leduslācis. Kamēr iztirzāts tiek jēdziens, plenārsēdē atskan brēciens. Deputāts redz sapni baisu, sala tēvs nes čekas maisu. Zināt, ko aiz ausjums lieku saimā ievēlēt?
Zvēru dārza iemītniekus tos vieglāk uzturēt. Pašvaldību priekšniekam bija unikāla spēja, viņš izkāra tepiķīti ar ausību izklapēja. Vai tu domā, deputāti, ir kaut kādi automāti? Re, kā Jānis balsodams iet pa zāli valsēdams. Katrai būtnei sava daba. Viens sēž it kā pasaules naba, cits kāds lec kā mikumekums, dzīvo siltumā kā šakums. Vecais ginekologs Fricis darba galdu izgreznoja. Visas ciema vāverītes serpentīniem izpušķoja. Ķekatnieki sanākuši, tēva brāli noķēruši, Parmon Līzu saģērbuši, transvestītu kleitiņā. Jubilējas reizēs tieši viesi kož kā ziemeļbrieži. Tādam, kas tāds mazāks zvēriņš, attiecīgi mazāks zvēriņš. Kas skaitēja nodoties visu naktī rūpalam, dzers no rīta pilnu krūzi ar kāpostu sūkalām. Cienījamas lēdijas kafejnīcā mēdījās. Viena mēli vicināja, otra ausis tricināja. Kāda jauka pārtija! Viesiem vaigi sārtoja, namatēvs pats ārdījās un pa zemi vārtījās. Es pateicu viesībās, kādas man ir tiesības. Drīkstu braukt ar autokāru, izrīt visu kaviāru. Mamma, mazā man aizliedza rozetei likt mēli klāt. Šodien man jau 18, nu ir laiks mēģināt. Nezin, kāpēc es iegāju pulksten 4 aptiekā. Protams, gāju pārdomāt, diez no kā mēs pārtiekam. Es uzgāju kuplu krūti jaunu meitu pulciņā. Kā pirkstiņu es piedūru, tā izsprāga silikons. Dārta gāja baseinā peldkostīmu uzvilkusi. Vai tas bija peldkostīms ar tik pliku pakaļpusi? Tas bija mazohistu tērps. Re, kā Dārta sajaukusi. Nav ko vecus ļaudis mocīt, sievām vārdus ņemt un locīt. Man ir vārdā Emīlis, meitas uzvārds Ambīlis. Protu šūt un malku cirst, vārdu sakot, ejiet pupās. Nu, elegāli. Es izkāru savas bikses aizkūtiņas žāvēties, no tā laika kaimiņš Žanis tur mīlēja kavēties. Dzīvoja viens pavads bulīts. Dzīvoja viens pavads bulīts, kuram bija radikulīts. Uz gotiņas uzrausās, turpat arī palikās. Vāverītes podracīte Čaka ielas rajonā, tievos vāca, resnos vāca vēl uz ziemu krājumā. Eima bišu klausīties Ziemassvētku vakarā, ja bitītes repus galda, tad būs reiva vasariņa. Laiks, kad stindzinoši un slikts, zīļu tēvs pie rūts sit. Pikts. Kur mans speķīts barībai? Vai jums čuros galvā, vai? Mežā ziemā pilnīgs sviests, rubiņiem ir sācies riests, slēpjas laps, zaķis ezīts un pat lācim līdz brezīts. Būs vēl labāk. Lapsa ciemos iet pie eža, skatās priekšā cita lapsa. Mežā bija medinieki un kažociņu aizmirsuši. Citu dienu atnākuši skatās vilki, pietirsuši. Sniegi snīga putināja ziemeļbriežiem po... Nebūs labi šitā. Vajag laist. Sniega putināja ziemeļbriežiem pohuj. Nu. Bet loģiski. Caur sidraba birzi gāju, ne zariņa nenolauzu. Būt zariņu nolauzusi, kā sāktu gaudot signalizācija. Es nemāku dansi vest līkumiņu līkumiem. Vienmēr bliežu taisni, kamēr cēdus apjēdzos. Eima bērni čigānos laba dzīve, čigāns dzēra tīru krutku superlīmi ostīdams.
Aktierim, ko atstāja mūzas, atlīmējas nokrīt ūsas. Skats labs nodeļ. Maks un Morits teātrī daudzās divi nerātņi. Kasē naudu spers un dzers režisors un buhalters. Uzstājās reiz kamerkoris, kamerkorī bija Moris. Slēpotājs un klepotājs, fakinātājs, repotājs. Dzejnieks Pegazu, kas kops, nedzīvos kā smirdīgs lops, vienmēr apmeklēs viņš stalli, smokingā ar zīdu šalli. Atkal teksta tulkotājs dziesmai vārdus samaitājs. Kur dziedāja Mozer Faker, viņš ielika mazais rakars. Baseinā mani rāja visi citi peldētāji. Ļoti interesēja man, kā saksofons zem ūdens skan. Ziemā pirtī sestdienās notiek lietas dīvainas. Tikko iznācu no dušas, skatos, brilles aizsalušas. Vēlreiz iznācu no dušas, tagad bankas nokritušas. Slapja gāja tautu meita, kā ar lietu salījusi. Nav ar lietu salījusi, tikai vannā iekritusi. Velti ļaudis brīnījās, kur es tāda radusēs. Es macēju kājas skūt, spalvas plūkt padusēs. Vannā gāju, vannā dziesmu uzdziedāju. Vienu kāju nomazgāju, otrai ģipsi peldināju. Slēpotāji, tavs laiks ir klāt, slēpēm galvas asināt. Brauc tepat uz gaiziņu, ņem līdzi sniega maisiņu. Kas grib kalna korē spīdēt, nedrīkst bīties, lejup slīdēt. Es slīdēju tālu, pilnas acis ideālu, pilna mutē slapju mālu. Ja neskaita lāča kālu. Normālu. Freestylistu vecāks vīrs pēc lēciena mierināja. Pirmo reizi slēpojot, man dēliņu vēl trakāk gāja. Sporta stadionā sēras, atkal vieglatlēts un dzērājs vecais sīdis Pēteris kaut kur lodi padrūdis. Tā kā krupis ļēpotājs, lien pret kaldu slēpotājs. Rīta rudenīgā miglā sētnieks skraida riksī žiglā, slotu pieslējis pie stūra, neatceras vairs pie kura. Pasniegs staigā itin smaidīgs, patiesībā žurka kaitīgs. Rīta avīzēs ar vien, tam ir žults un kreņķi vien. Vilcienā rauda mašīnists, vai es esmu galvasists. Ļaudis, piedodiet man maldus, te nav Valmiera, bet saldus. Zināt, pavadoni Mirti, kura darbā lauza sirdi, teica vilcienā pie loga tuklam onkulim šo joku. Resnam maksās dubults plackarts. Nelaimīgo ķēra infarkts. Kas paklupa, kas sit pieri, gar vagona puferiem, uz perona pasažieri ar saviem koferiem. Grobiņā dzīvodams tumsā nenomaldījos, kā aizgāju līdzi jūrai, zinu, jāgriež atpakaļ. Tad, kad rožu laukumā, rozes pašā plaukumā, mana sievas māte Tekla piestrādā par pieminekli. Es gribēju rāmi klusu peldēt piekrastē. Man sajuku debes puses attiedzos Gotlandē. Es aizbraucu uz Parīzi, nokārtoju daļu vīzu, piedzīvoju pūšļa krīzi no Eifeļa nosamīzu. Ostas meičām precībās brauca jeņķis zviedris turks. Man bija pats dižākais vissarkanais metalurgs. Estrādē vējiņš pūta, man nebija dzīve grūta, man bija līdzi liela tūta ar vecām rozīnēm. Visu dienu nostaigāju es dzintaru meklēdams, ine vēlna neatradu, dzintars zēns man parādā. Ar dievu mana dārgā sieva Edīt, es tagad dodos selgā nāras medīt. Pēc dropes nāras nesāks mani slotas kā tiem dauzīt, varbūt kādreiz ar asti uzlaidīs pausīm. Pagastā bija lokators, kas uz seksu blokators.
Makšķernieks ķer sapalu, bet izvelk picas gabalu. Un iznirst vēze vientuļniece. Lūdzu, lats 55. Man vakar bija siera kusaks. Tai vietā tagad uzbarojies prusaks. Čop te Ziemassvētki. Vēc, visu tie mazie riebeklīši Ziemassvētkos tik lien ārā priecāties un dziesmas diet. Kamēr dabū ar miet. Tā, to es pats atceru. Šajā gleznā ziemas skats it nekas nav izdomāts. Mēnesis spīd kā baraņķis, apkārt dubļi slapdraņķis. Lietus lija, vēji pūta, stipri kritās labsajūta. Degaršoja desu maize, īsāk sakot, dziļa šaize. Grūti slapjam būt, tad, kad lietus slīpi līst. Man vajadzēja lietus sargu, kas ir leņķī nolocīts. Lietutiņš smidzināja, bērniņš ratos glidzināja. Ar zapiņu sadūrās, zapiņš bija lupatās. Jauki rudens rītā rēnā, sēņu mežā pārgriezt vēdas. Lai salecās sēņotāji, noduras vai salauš kāju. Nu, te melni. Dienā lietainā drūmā sēž policists kārklu krūmā. Radaru staipa un groza nāk večuks ar sēņu grozu. Kurš domā, vai dieviņ man sotīs par ātrumu pārsniegšanu? Apsveicu ar madaru vīru šo ar radaru, kurš stāv vienā maiciņā sastrēguma laiciņā. Grūti pūta mazais sila balodīts, kā viņš nabaks nepūtīs, jā ar krutku piedzirdīts. Kategorijās pēc skalas visi amatnieki dalās. Saskam bija māciklis piektās klases. Smaceklis. Reiz pa ceļu draugi gāja divi žurku nīdētāji. Viens iet slazdus raustīdams, otrs kulli taustīdams. Pret tarakāniem līdzeklis, vislabākais ir spridzeklis. Kas ik dienas skrien kā vējš, dīķī lec, uz zem ūdens sēž, vai tas sportists daudz cīnieks? Nē, tas Jānis Bitenieks. Frizieris labā omā bija, mani drusku pabaidīja. Noslaucīšu, šķēres sausas, nogriezīšu abas ausis. Motors nevelk, pilots spiests lauku sētā nolaisties. Turklāt, kamēr dzēra tēju, kāds nospēra bumbvedēju. Zemūdenes komandieris palika pat tad vēl mierīgs. Izrāva, kad periskops, britkotājs ar savu cops. Atgriežamies pie pagājušās kasetes, ja kāds vēl atcerās, te ir variācijas. Mūžam atceros to dienu, kad ar daļu pietupienu janvārī pēc bļitkošanas katlā atkausēju zvadus. Lai bija baksi, kam bija baksi, taksis zina savu taksi, uzlidostu 10 baksi, 50 atpakaļ. Buldozers, kas ielu raka, katru darba rītu sāka, izvildams no bedres laukā sēdnieku, kas turpat slauka, līdz ar pustukšotu trauku zarceni un vecu mauku. Yes! Kad ņemās? Trīc un dreb Ikarus, kad gala punktā kavējā, stantei dietiskās olas Gogel Mogel sakūlās. Tāpat Jāzep Onkulim viņam pašas savējās. Saglabādams dzimumu spēju, es piesēju, izpūtēju. Amortizatorus jaunus autiņam uzlikos, tagad tik līdz piebremzēju, tā par sētu pārlecos. Reiz dzīvoja kāds rallists, kas bija dušīgs fallists. Tam sieva necieš šīkumus, bet labi izņem līkumus. Kupidons no dropes nācis, sirdī garā šaut ir sācis. Marija guļ savā gultā, pilna pakaļ ar bultām. Muti vaļā, vaigu bālu, skatījos es seriālu. Sarunās ar sievu mums ir vajadzīgs surdu tulkojums.
Sieva mani visu dienu iznest spaini mudināja, gan dejoja, gan dziedāja, tā neuzbudināja. Kad zūda pirmais jūtu maigums, attiecībās rodās spraigums. Vīrs rokas sievas dzimtas saknes, viņa viņam atsit aknes. Kosmetologs sludina, dziļāk tiekties mudina. Uzpūst krāsu radzenēm un nodzīt krunkas smadzenēm. Uzaust rīts, kad naktī dzerts, pārnāk mājās Engelberts. Divreiz spieri pārsitis, jo pats sev virsū uzskrējis. To nevienam neapjaust, kā man patīk nagus graust. Sev, sievai, opītim, sunītim un kaķītim. Lai gan man ir biespien mūlis, tomēr vienmēr vaļā tūlis. Arī kūla paciņa vienmēr līdz maciņā. Ja tev nava kūku mīklas, dari tā kā tante Līna. Uz svētkiem iemīcija divas kastes plastilīna. Kamēr sieva ravēja, Žēlis blakus stāvēja. Viņai laiku kavēja un pilnā valstī slavēja. Sauju epilācija krēma uz Sauju epilācija krēma uz ikriem aina ņēma. Spalvas palika pie kājas. Zeķu bikses gan nogāja. Kam ir sava rācija, tam pienāk informācija. Tev ir sieva grācija, to faksē visa nācija. Reiz maiga krogā tusojās, zem galda slepus blusojās. Tik vienkārši. Laikam ģībī baidījos pēdējos mēnešos. Kābad sāk kājas vīst, vaļas, mani neviens nepazīst. Lopkopim bāliņam gadījās palīgsmot, viņš ielīda aizgaldā veprīšami mutes dot. Vai tur cūka kviec tā, it kā dakši pakaļā? Ne jau cūka šitā kvieca, uz kaktusa saimniece. Dzīvoja reiz divi brāļi Līņi, abi brāļi Līņi bija dvīņi. Vienam saimniece notīrīja zvīņu, otram nē, tas prata džudo cīņu. Neba vienmēr ruņo stālos, sacīts halo abos galos. Telefonu lietot drīkst tas, kam otrā galā pīkst. Ļoti fiksi faksu laidu kaimiņu firmas paziņai. Faks ievilka manu šlipsi līdz pašai krādziņai. Es domāju lielu domu, kāpēc takši neved mani. Šodien tak es netēloju lielo melno dobermani. Tad, kad palma poda augs, nebās pirkstus augstnē draugs. Tā nedara džentelmeņi, jo tur sabāsti ir beņi. Neba vēl bija beidzies jūlijs, kad atnāca karapūlis. Daži dzēju palasīt, citi sāli paprasīt. Cīņā gāja karapulks, karapulkam līdzi tulks, lai nebūtu neskaidrība, ka mums kauties vajadzība. Māliņš bija manijaks, bārdas nazis azotē. No rītiņa pat ne āzim, nav vairs bārdas pazodē. Kapracim ir dzīves karba, tagad izmests viņš no darba, esot vedis mājās malku ar dienesta katafalku. Drošsirdīgais matadors, bullshit firmas direktors, darbiniekiem izsniedz normu katram spaini kombikormu. Patais manīm bāleliņi, sausa kokas prigulīti, lai es varu bušas dzīt, klip, klip, klap.
Tā ir. Nu, jā, nu. Pat tais mani bāleliņi, savus koku prigulīti, lai es varu mušas dzīti. Klip, klap, klap. Dziesma. Pieminēdams senos laikus, Jēkabs piepūš abus vaigus, paņem savu spriguli, kultiet savu žiguli. Roziņ baize labāk smeķē, ja to doties āzem deķa. Sievas māte advokāte, neatļāva doties āti. Ko dūbīji? Pārāk gudri. Nāciet tautas, uzminiet, kas man bija kabatā. Puspaciņa žurku zāļu indētāja amatā. Kas grib desu maizi smērēt, neies velti laiku tērēt. Bāls kā iznācis no kapiem, draud ar nazi ledus skapim. Sezam veries, sezam veries, kā bija vakar, neatceries! A, vakar tad neatvērās. Restorānā sēž kā pūslis, kāds, kam plecos žņaudzējs čūslis. Nāk pa zāli indus obers, līdzi velkas čūslis kobers. Tikmēr braucu, kamēr braucu, kost un gremot nepārtraucu. Mana rīta karbonāde bija veca cūkas āda. Kādā rāmā novakarā bārmenis pats būdam zarā, viesim iejauca ar vīnu, urīnu un terpentīnu. Prozīt. Ar stangāmi naglu rāvu, kas sienāji iestrēgusi, nebija jau iestrēgusi. Tik atsitu pakaļ pusi. Savā dzīvē otru lāgu es audzēju asparāgu. Iepriekš reiz, kad lietot sāku, sabaitāju visu bāgu. Trīs nedēļas gandrīz sprāgu, neaizvēdams poda vāku. Dzīvoja kāda veca vist, kurai bija liela bist. Gailim ir, ko izsamist, caurām dienām grēkā krist. Vīrs, kam mājās ir bidē, uz vēlēšanām kandidē, jo saimā ir labs tāds vīrs, kurš to augš un apakš tīrs. Visu mūžu neaizmirstu, iecerētās rētu cirstu, nemācēju viņas prāt labi ausis kustināt. Gāju es uz randiņu atkārtodams pantiņu. Jāsāk ir ar labdienām, bet ar seksu tik pēc tam. Jaunau, kas rāda modi, nenoliec, ja nesaproti. Ja, lai gan ģīmis tai kā maitai, pievērs uzmanību gaitai. Mīļā savu vienīgo nosauc par bifili. Tas tik ļoti pārdzīvoja, kā saslim ar sifili. Kad sāk sārmu matos matīt atmiņas, tad gribas attīt, kā sendienās Annīt Rozes saspēlēsim dakteros. Jaunie ilgi cerējās, kaut kā nesaderējās. Viņai līkas kājas šķita, viņš tām allaž cauri krita. Viņa atvadās no rīta, viņš nopēta svīterīti. Tā jau mammas džersija, bet mana cover versija. Nedomā, ka meitu māte velti durvis virināja. Jau trešais precinieks niegā kājas spirināja. Šogad bērniņi ar prieku sagaidīja pirmo sniegu. Izpikojās, izkāvās, arī sētnieks norāvās. Lauskis, vecais manieks, palicis pavisam traks. Līdz nēsā tanku mīnu, cir vietā giljotīnu. Simtiem cepu čīzburgeru Ziemassvētkus gaidīdama. Kad atnāca budēlīši, visu mantu nostreļīja. Saimniece cisku kasa, negribēja gaļu dot. Kasot plēsa lielu robu. Griez kā gribi, gaļa paliek gaļa. Ik ziemas svētkos katrā draudzē daudz svinētāju meža mieru traucē. Kad ķesteris uz mežu gāja, egli cirst, tad lācis pamodās un pasūtīt irst. Tautiet skupenā mani drāza, līdz pat aklajai zarnai drāza. Nē, atgāza, gāza! Ak, Dievs! Tautiet skupenā mani gāza un līdz pat aklai zarnai drāza.
Pagaidē, varbūt šito nevajag. Es varu, es to nolasīt. Kurai? Nē, tu jau nolasīt. Nē, tas jau bija. Divas reizes. Es varu arī vēl trešo. Kas man tādas iesnas dos, kādas uznāk Ziemassvētkos? Nevajag veselību postīt, logā ledus puķi zostīt. Salavecīts ar maisu, izskrien ieraut svaigu gaisu. Sīki atkal taisa štīmi, ost benzīnu līmi. Salatētis torti ēda Ziemassvētku vakarā. Īstenībā nedrīkstēja, jo bija bārdains diabētiķis. Sniegbaltīte pirtī gāja, vēzītī dupēdama. Rūķi rāds dopakaļ, grupenieku grupādama. Kāpēc man vienmēr ir rūpienu? Normāls. Man ir par to pohuju vispār. Še mēs redzam citplanētieti Nuku, kurš no rītiem ir aizmirsis matos suku. Visu dienu tam nopakaļ staigāja bērni, no skaitāmiem pantiem tam palika šķērdi. Pēc trejām nedēļām eglīti bez skuiņām dodošu kaimiņiem, rūdītiem, nūdistiem. Kādu dziesmu uzrausim Ziemassvētku vakarā? Pīrāgam, nabagam, visa gaļa sapūsi. Spoža zvaigzne debesīs, tomēr dzina visa tautā, vēl spožāki naktī spīd, nekas cits kā runča pauti. Jauno gadu gaidījām, ārā sniegi, vēji krāca. Gaidījām, gaidījām, šis beigās neatnāca. Šādā optimistiskā noskaņā tad atļaujiet arī beigt.